Arhitekti, dizaineri, mākslinieki un mākslas pedagogi. 40 bijušie Māras Muižnieces Rīgas mākslas skolas absolventi pulcējas vienkopas izstādē Saknes galotnes. Tā notiek Rīgas mākslas telpas intro zālē par godu Latvijā lielākās mākslas skolas 30. Jubilejai. Viens no viņiem, gleznotājs Andris Vītoliņš, jau vairākus gadus Latvijas mākslas akadēmijā vada glezniecības katedru. Man pat drīzāk aizsūtīja uz to mākslu, dēļ tā, ka parastā skolā es delverējos, nezināju, ko man iesākt, ka man vajadzētu kaut kā nodarbināt savādāk. Gandrīz tā, ka uz trako māju nesūtīs, aizsūtīs uz mākslas skolu. Tad, kad es biju parastā skolā vai parastā bērndārzā, tur no manis centās uztaisīt kaut kādu klasisku, kādu vajag sabiedrības to noderīgu skrūvīti. Bet tā mākslas skola pēkšņi piegāja pilnīgi savādāk. Viņa ļāva attīstīt vai ļāva uztvēra bieži vien kaut kādas, pat vienkārši kaut vai delverības, pilnīgi savādāk bija reakcija uz to izpausmu. Kopš 1986. Gada, kad tika izveidota Rīgas mākslas skola, par pedagogu tajā strādā Vilnis Henriksons, kurš Andri Vītoliņi ar kursabiedriem 80. Gada beigās vedis vienā no pirmajām zaļajām praksēm. Izstāde Saknes un galotnes raksturo daudzveidību, ideju, materiālu, rokrakstu un personību ziņā. Tur jūs redzat tēlniecība, un tur ir porcelāns un stikls un dizaina objekti un rotas. Un tā kā, tas koks ir diezgan plašiem zariem aizgājis no mākslas skolas dažādos virzienos. Tā daudzveidība ir arī paaudžu ziņā. Mēs svinām 30 gadus, un šis ir Andreja Paikāna darbs darba nespējas lapa. Un tepat blakus ir ļoti aizraujošie Roberta Rūrāna idiomu sērijas darbi, lāču pakalpojums. Un bieži vien arī audzēkņi tieši to atcerās kā to skolas lielo bagātību, ka ir šī saskarsme ar radošām personībām, kuras arī uztver audzēkņus kā personības. Varbūt tas ir tas spēks. Māras Muižnieces vārds Rīgas mākslas skolai piešķirts pirms 10 gadiem pēc skolas dibinātājas aiziešanas mūžībā, turpinot viņas uzturētos mākslas ideālus par mākslu kā radošu disciplīnu, kas mūsdienās ir vienīgā, kas cilvēkam dod spēju orientēties 21. Gadsimtā caur savas personības attīstību. Aneta Lesītiņa, Kīta Aleksejevs, Latvijas televīzija.